Re! Viss ēters ir te! Mūzikas festivāls Rīgas Ritmi galvaspilsētā ik gada jūlijā sākumā noris jau 22. reizi. Festivāla skatos Rīgā pulcē gan pasaulē atzītus un godalgotus māksliniekus, gan jaunus un vēl nedzirdētus talantus. Kā uzsver festivāla rīkotāji, priekšroka dota māksliniekiem, kuri pirms tam festivālā nav uzstājušies. Šogad kā gaidītākais notikums – 5 džezi leģendu izveidotās grupas Modern Standard supergrupu uzstāšanās vēsturiskajā Rīgas doma dārzā. Es necerēju, kad es viņus dabūšu uz Rīgu, jo tā ir nu, faktiski festivāla grupa, jā, un katram, protams, ir savi projekti. Bet nu, viss tā sanāca, jā, kad viņi ir šeit Rīgā, viņi šeit spēlē. Un kā jau es minēju, manuprāt, kad, nu, es nezinu, kad vēl mēs redzēsim šādas 5 fantastiskas leģendas. Grupas repertuārā izskanēja no pasaulē aktuāliem pophītiem veidotas džez improvizācijas. Katrs no mūziķiem ir unikāla personība ar neatkārtojumu radošo karjeru, kas vainagojasies ar mūzikas ierakstu industrijas prestižo Grammy balvu. Viņi saista visticamāk Kobams, kas faktiski ievies šo tā melodisku džezroka nu, spēlēšanas manieru. Tam līdzīgi nu, 80. Gadu beigas, 90. Ir fantastiska skaudība, kā muzīķi var spēlēt, kā vispār var. Ko var dabūt no instrumentāra it sevišķi, jo tas basa ģitarists, ja? Nu, galvāds fenomens. Nu, labi, tur var būt tas stils, kā viņi spēlē, tas ir tā, nu, džezā ir visādas iespējas. Bet nenoliedzam, ka tas ir augstā profesionālā līmenī, augstā. Pēc izcilo mūziķu uzstāšanās un publikas stāvovācijām Rīgas doma dārzā uz skatuves kāpa pašmā jaunā un daudzsološā dziedātāja Paula Saija ar grupu Very Cool People. Bet festivāls Rīgas Ritmi ar dažādiem koncertiem turpināsies vēl līdz sestdienai. Līga Gaigalunovis Burjāns, Latvijas televīzija.